Sveika, Ilva! Liels prieks tevi redzēt, un, zini, nākusi prātā tāda doma, un tu biji uzreiz pirmā, kas atsaucās, kad kaut kā sen mēs neesam runājuši. Sen neesam runājuši par to, kas notiek Dolaiv, kāpēc notiek Dolaiv, kāpēc mēs vispār šeit esam. Varbūt tu vari pāris vārdus pateikt par sevi, kas tu esi, ar ko tu nodarbojies, un lai mēs tālāk varam turpināt šo jauko sarunu. Mani sauc Ilva un dzīvoju laukos. Man pilsētas vispār apkārt nav, veikala tūmā nav. Un nodarbojos ar visādi meža darbi, kas ar mežu saistīti. Bet, protams, nodarbojos ar tie pāris vārdi, kas ir par mani. Saki, lūdzu, es tevi pazīstu jau kādu laiku, bet iepazināmies mēs tieši saistībā ar Dolaivu. Kāpēc šeit tu esi? Es zinu tevi kā tādu dabas cilvēku, kas ļoti mīl to, ko dara, un ļoti patiesa, ļoti godīga, ļoti tieša. Mēs esam ļoti dažādi šajā kompānijā. Kāpēc tieši tu pievērsi uzmanību Dolaiv, un kas ir tās lietas, kas tevi šeit notur? Dolaivu pievērsu tāpēc, ka esmu dabas cilvēks, tā kā tu pat teici, ka man ir svarīgi produkta dabiskums, un lai kompānija neslēp sastāvu. Un tas ir mans svarīgākais mērķis, jo es kā cilvēks, lai stāstītu citam, un mērķi noturu tikai tāpēc, ka esmu salabojis savu veselību un gribu, lai vairāk un vairāk cilvēki arī uzzinātu par Dolaivu produktiem, kas man tieši ir palīdzējuši. Kā es esmu sakārtojis veselību un visu dzīvi pat uzlabojis, pateicoties Dolaivu. Saki, lūdzu, vai es pareizi sapratu, sākotnēji, kad tu atnāci, tu domāji tikai un vienīgi par produktiem? Tikai un vienīgi par produktiem sev un savai ģimenei? Jā, es tikai domāju no sākuma par produktiem, palietošu un, tā, varbūt mazliet kaut ko. Bet tomēr pienāca laiks, un es sapratu, ar labām lietām ir jādalās, tā kā mēs to zinām. Tas ir došanas ņemšanas princips. Ja tu uzzini kaut ko labu, tev tur jādod pasaulē. Un tas man bija ļoti svarīgi dalīties ar labo, ko esmu pat. Es tev pilnīgi piekrītu par to, ka tu saki, kad ir jādalās ar labām lietām. Bet saki, lūdzu, ja jau mums tāda godīga un tieša saruna, vai ir brīži, kad ir grūti? Vai ir brīži, kad zūd kaut kāda motivācija, kad zūd kaut kāds mērķis, doma un liekas, neko negribu, lietošu pati? Tā, godīgi. Tā godīgi ir ziemā. Pavasarī nē, bet ziemā. Jo tad es nevaru nekur daudz aizbraukt, nevaru neko rīkot. Bet es esmu no tiem cilvēkiem, ja nevari paiet, ja nevari parāpot, lien uz vēdera. Un tāpēc ķeries pie lietas, kaut vai dzīvo laukos, motivē kaut vai sevi, pazvani kādam, kas tevi motivē. Pazvani, čau, kā tev vietā, pat kā es tev, Lēna, pasaku, čau. Tu pasaki pakums, viss, man motivācija augšā, un es varu sākt darboties. Un neko citu man nevajag, viss apzvanu, un es neesmu cilvēks, kas domā. Rekur, 17. ir pasākums, dodamies uz pasākumu, lai dabūtu iedvesmu. Nākošais, Ilvai ideja galvā, viss 18. taisīšu pasākumu atkal sev mežā. Un sapratu, ka ja es netieku sestdien, tātad taisīšu svētdien. Ja es nevaru tikt pa logu, gribēju teikt, ja es netieku pa durvīm, es kāpju pa logu. Un ne tikai tāpēc, lai uzbāzīgi, bet tikai tāpēc, lai cilvēki nāktu ārā no savas komforta zonas un uzlabotu savu dzīvi. Es tevi ļoti labi saprotu, tagad klausos un smaidu un māju ar galvu, jo es daru tāpat. Tāpat ir brīži, kad paliek grūtāk, liekas, tu to piedāvā, šeit kaut ko uzrīko, kaut kādu informāciju dod. Nevienam neko nevajag, bet nepavēlti mēs sakam, viss sākās ar mums, arī Dolaiv kompānija, viss sākās ar mani pašu, lai es esmu uz pasākumu, lai es esmu Zoomā, lai es esmu visur, kur ar to viss ir saistīts, vienalga, ja mēs arī nerunājam tikai par Dolaiv, ja es pati neko nedarīšu, nekas arī nemainīsies. Bet saki, Ilva, kas tevi notur pie tās motivācijas, kas tevi notur pie tā fokusa? Mani notur pateicības, godīgi pateikšu, pateicības. Tad, kad tu saņem pat no svešiem cilvēkiem, ne tikai par sevi, saņem pateicību. Paldies, Ilva, vispār, ka tu man pastāstīji.
Tad no svešiem cilvēkiem ārprāts, kā tu esi 3 gadu laikā mainījusies, kā tu izskaties. Nu, viss tev ir uzlabojies, tu esi sākus augt, attīstīties, bet ir tā, ka tu 1 gadu pieslēdzies, tu vēl sagremo un nesaproti, bet tad, kad tu jau ej dziļāk un sāc sevi izprast un tā kā es teicu, es esmu tieša un man nepatīk arī tā melot cilvēkiem vai stāstīt, jo viņi redz tiešumu manī, kad kāda es izskatos. Es nestāstot, es skrienu pa mežu vai kaut ko daru, ka tas ir samākslot. Tā ir tāda mana dzīves īstenība. Un tā ir tā mana motivācija. Galvenais, gudīgi pateikt, veseli cilvēki, apzināta dzīve. Tev dzīve sakārtojās tad, ja tu dzīvo apzināti. Ja tu nedzīvo apzināti, plūsti tikai, nekas nemainās. Bet tad, kad tu dzīvo apzināti, tev ir rezultāts un tev ir iespējas. Tieši tā, un šeit es arī nevaru nepiekrīst, jo, zin kā, bieži vien dzirdu, nu jā, redzi, tev jau tur sānāk, tev tur padodas un tā un tā. Es vienmēr saku, draugi mīļie, jūs visi kādreiz esat mācījušies staigāt. Jūs visi esat krituši, visi 100 reizēm, kamēr esat iemācījušies staigāt. Pirms tam arī bija rāpošana, pirms tam vēl bija griešanās uz vieniem uz otriem sāniem. Neviens nepalika guļus, neviens. Ja? Bet jautājums ir tāds, viens ir palicis vienkārši staigāt pa šo zemi, otrs atstājis sevis arī kādu pievienoto vērtību. Un manuprāt, kad tieši tas, ja tu, kā arī tu minē, ja tu dari apzināti, kāpēc tu šeit esi, kāpēc tu kādam zvani, kāpēc tu kādi aicina līdzi, ja? Kāpēc tu brauc uz Glīvici, kāpēc tu brauc uz pasākumu Jelgavā, piemēram, ja? Kāpēc tu nāc uz Zūmu un aicini savu kaimiņieni, kuri nevar paiet. Tikai tad tev arī pašam rodās tā pārliecība. Vai tu piekrīti? Jā, es pilnīgi piekrītu. Iepriekš man varbūt nebija tā motivācija. Likās, nē, man tur jādara kaut kas cits, bet tagad es zinu, kaut vai es varu ieslēgt to zūmu, nu man ir kaut kādi ciemiņi sabraukuši, ieliek austiņu un ar otru ausi var klausīties. Bet jā, iesaku cilvēkiem apmeklēt pasākumus, jo katrā pasākumā nav pat vienāds bijis neviens pasākums. Katrā pasākumā es uzzinu kaut ko jaunu. Un es pierakstu. Un pasākumos man rodas idejas. Es nezinu, kāpēc. Es braucu, man ir plānotājs priekšā, un es klausos un zīmēju idejas savas. Tāpēc, kad jā, tieši tas, kā tu ļoti pareizi pasvītroji, rodās idejas, rodās iedvesma, tu sadzirdi brīžiem vienu vārdu, kas tev var novest pie vesela kaut kāda cikla, ko tu izdarīsi, ja, pie veselas procedūras, nevis vienreizējas darbības vai viena zvana. Un tieši tāpēc arī, kā tu arī pareizi minēji, manuprāt, ka katrā pasākumā ir kaut kas savādāks. Arī pamainās spīkeri, jā, pamainās cilvēki, kas uz to ir atnākuši, un mēs atkal uzlādējamies, mēs atkal ejam un daram, vai ne? Jā. Jā, nu paldies tev, milzīgs paldies, paldies, Lena, kad uzaicināji. Paldies tev, paldies, ko atsaucies, jo es vienmēr saku, redz, es jau varu saukt un 100 reizes un zvanīt un rakstīt, bet ja cilvēks pats nesaka, jā, es gribu, tad tu vari pret siedu skriet, jā. Tieši tāpēc arī paldies tev, un mēs tiekamies 17. maijā, vai ne? Jā, tiekamies. Lai forša diena, paldies tev. Atā.